1920. Gads iesāks ar Smiltenē ļoti nozīmīgu ministru kabineta lēmumu. 2. janvārī pieņem noteikumus par pilsētas tiesību piešķiršanu Rūjienas, Smiltenes un Alūksnes miestēm. Noteikumus publicē valdības vēstnesī 10. janvārī, un tie paredz Smiltenes miesta izdalīšanu no vietējās lauku pašvaldības vienības, pilsētas domes vēlēšanu rīkošanu, kā arī komisijas izveidi. 2 mēnešus vēlāk notiek pirmās Smiltenes pilsētas domes vēlēšanas, tajās ievēl 15 domniekus. Vēl pēc mēneša Smiltenes domnieki ievēl pirmo pilsētas valdi, bet par pilsētas galvu Augustu Akmentiņu. 1922. Gada 2. janvārī nodibina šoseju un zemesceļu valdes Valkas apriņķu Smiltenes 7. Inženieru posteni. Vēlāk 7. ceļa eksploatācijas rajons. Pēc neatkarības atjaunošanas uzņēmumu pārveido par 7. ceļu pārvaldi, kuras galvenais uzdevums valsts ceļu uzturēšana. 1922. Gada pavasarī Smiltene piedzīvo gadsimta lielos plūdus. Tepara ezera aizspros neiztur pavasara palu ūdeņus. Plūdu strauma izārda Dzirnavu ezera dambjus, ezerai vairākas mājas no pamatiem. Kleitas un kūtis ar lopiem sagrauj tiltus, izskalo tīrumus un pļavas. Plūdi pilsētai nodara vairāk nekā 1 miljonu rubļu lielu zaudējumu. Rudenī Smiltenes muža sēkā mācības sāk Zemkopības ministrijas atvērtā 2-gadīgā piensaimniecības un lopkopības skola, kas aizsāk Smiltenes tehnikuma vēsturi. No 1945. Gada skola iegūst Smiltenes lauksaimniecības tehnikuma nosaukumu, vēlāk sovhoza tehnikuma, bet kopš 1990. Gada Smiltenes tehnikuma nosaukumu. 1923. Gadā dibina Smiltenes pilsētas bibliotēku kā izglītības kooperatīva kultūras balss Smiltenes nodaļas bibliotēku, kurai vēlāk piešķīra kultūras fonda grāmatu krājumu. 1930. Gadā bibliotēka nonāk Smiltenes pilsētas valdes pārziņā. 1925. Gadā ar valsts prezidenta lēmumu apstiprina Smiltenes ģerboni. Tajā attēloti 3 zelta kalnu pauguri – Jāņu kalns, Lazdu kalns un Pilskalns zilā laukā. Virs tiem uz labo pusi lidojuši 3 sudraba vanagi, kuri simbolizē stipru garu, spēku un augstus mērķus. 1926. Gadā izdod sērijas Latvijas novadi grāmatas 2. Sējumu Smiltene, kurā aprakstīta Smiltenes vēsture no tālavas laikiem. Grāmatu saraksta Smiltenes draudzes ilgadējs mācītājs Valkas apriņķa prāvests, rakstnieks un sabiedriskais darbinieks Kārlis Kundziņš. Šajā pašā gadā Smiltenē atver pirmo stacionāro kinoteātri Mūrnieku ielā, tā īpašniece Smiltenīte Anna Andrejeva. 1927. Gadā norok dārza ielas stāvo kalnu, kas tolaik bija aptuveni šeit pie Pareizticīgo baznīcas, un lejpus Blaumaņa ielas uzklāja brūģi. Līdz tam dārza iela ir vienkārši ceļš bez jebkāda seguma. Pēc dažiem gadiem uz brūģa uzlēja gludu betona kārtu. 1928. Gadā sāk iznākt laikraksts Smiltenes ziņas, kuru izdod Prikulis. Vēlāk neatkarīgu nedēļas laikrakstu Smiltenes vēstnesis, kuram seko jaunais Smiltenes vēstnesis, izdod Krūmiņš. Līdztekus biedrībām, kas 30. Gadu sākumā ir jau 37, Smiltenē dibinās vairākas saimnieciskās organizācijas – Smiltenes nav īpašnieku krāja aizdevumu sabiedrība, Smiltenes patērētāja kooperatīvs. Atver arī Smiltenes pilsētas krājkasi Gustava Adolfa laukumā 6, kura darbojas pilsētas domas uzraudzībā. Aptuveni šajā vietā pašā Daugavas ielas vidū līdz 30. Gadu sākumam atradās zirgu pasta ēka. Līdz kādā Smiltenes pilsētas valdes sēdē, šosejas un zemesceļu departaments ziņo, ka zirgu pasta Smiltenē nav vajadzīgs, un zirgu pasta ēka nojaucama, kas tiek arī izdarīts. 1932. Gadā Pēteris Jūgeris izdod brošūru Vadonis pa Smilteni, kurā apkopota informācija gan par Smiltenes vēsturi, gan par pilsētā 1931. Gadā esošajām valsts, pašvaldības un privātajām iestādēm un uzņēmumiem un tajos pieņemajiem pakalpojumiem.
1937. Gada rudenī atklāja jaunuzbūvētu pilsētas otrās pamatskolas ēku Daktara ielā, kuru mūsdienās zinām kā Smiltenes ģimnāzijas, jeb tagad kā Smiltenes vidusskolas ēku. 1938. Gadā jaunajā ēkā kopīgu izlaidumu svin Smiltenes pilsētas pirmās un otrās pamatskolas skolēni. Vēl šajā dienā Smiltenes pilsētas kapos atklāja pieminekli brīvības kara varoņiem. Tā arhitekts Werners Vitāns, tēlnieks Matīs Pluka. 1938. Gada beigās atver pirmo bērndārzu Smiltenē, dārzi ielā 16, kas ir tā paša gada rudenī nodibinātās Latvijas bērnu palīdzības savienības Smiltenes nodaļas pirmais uzdevums. Bērndārzu izveido kā trūcīgāko smilteniešu bērnu sociālās aprūpes iestādi. 20. Gadsimta 20. un 30. Gados pirmās Latvijas brīvvalsts laikā Smiltenē un tās sabiedrība piedzīvoja uzplaukumu. Neviens neapjauta, ka tuvojas pārmaiņu laiks, kas pilsētas vaibstos un tās iedzīvotāju likteņos iezīmēs traģisku pagriezienu.